Re! Viss ēters ir te! Un pasažieri pārvadātāji apkopojuši pērnā gada statistiku. Bezbiļetnieku un citu noteikumu pārkāpēju skaits esot vienmērīgi stabils. Savukārt reģionālajos maršrutos uzmanību vairāk pievērst vadītājiem. Stāsta Dāvids Freidenfelds. Sabiedriskajā transportā Rīgā vien veikts vairāk nekā 266 tūkstoši pārbaužu. Par braukšanu bez biļetes sodītēju 43 tūkstoši cilvēku. Tas ir par 3 tūkstošiem vairāk nekā 2020. Gadā. Pērnaudzis arī kontroļu skaits, tāpēc pieaugums neesot būtisks. Bez biļetnieku līdera pozīcija saglabā trešais autobus. Mūsu kontrolieri palauguši izkāpt ārā 11,5 tūkstošiem pasažieru visa gada ietveros. Nemainīgs vairāk vai mazāk paliek tas autobus vai transporta līdzeklis, kurā ir visvairāk bezbiļetnieki, tas mums ir trešais autobus. Par agresiju, kas vērsta pret kontrolieriem vai vadītājiem, statistika nav apkopota. Tomēr kopš kontrolieriem pie apģērba piestiprināta videokamera, par agresiju dzirdēts mazāk, norāda uzņēmumā Rīgas Satiksme. Savukārt autotransporta direkcijā stāsta, ka 36% no pārkāpumiem reģionālajos maršrutos bijuši saistīti ar biļešu tirdzniecību. Gadījumu skaits mazinājies tostarp, jo pie vadītāji arvien biežāk tiek novietota kamera. Protams, ir gadījumi, kam nāks konstatēt, ka biļete nav iedota, ir paņemta nauda, biļete nav iedota. Biļešu tirdzniecības pārkāpumu īpatsvars bija mazāks nekā citus gadus. Pateicoties kamerām, kopējais pārkāpumu skaits par biļešu tirdzniecību mazinās, norāda arī Liepājas autobusu parkā. Bet Jelgavas autobusu parkā saka, ka bezbiļetnieki transportā nevar iekļūt, ja iekāpšana notiek tikai pa priekšējām durvīm. Pārkāpumu skaits esot niecīgs. Autotransporta direkcijā atgādina, ka pārdoto biļešu skaits ir uzskaita, kura norāda pieprasījumu pēc maršruta. Un atsevišķos maršrutos arī dažas nepaņemtas biļetes var būt iemesls, kāpēc reizi tiek atcelta vai to skaits samazināts. Dāvids Freidenfelds, Latvijas televīzija.